Re, viss ēters ir te! Nepilna nedēļa ir atlikusi līdz dienai, kad politiķiem ir jāpabeidz diskusijas un jāpieņem lēmums par prioritātiem, ko finansēt valsts budžetā. Tas nozīmē, ka līdz 12. Janvārim politiķiem dažādām vajadzībām jāsadala nedaudz pāri 215 miljoniem eiro. Tiesa, tas nesasniedz pat desmito daļu no tā, ko pieprasījuši dažādas ministrijas. Un tas nozīmē, ka cīņa par katras nozares interesēm un līdzekļu pārdalīšanu ir spraiga. Cik konstruktīvi izdosies vienoties par patiešām svarīgāko par to interviju ar finanšu ministru Arvi Lašu Rādenu? Labrīt! Labrīt! No malas risinājuma meklējums tiešām pēc tādas neiespējamas misijas izskatās. Izdarīt racionālu, pareizu izvēli, desmitkārt apšķērējot prasīto no visām pusēm, recesija priekšā, inflācija augšā. Šķiet, ka nekāda bez tāda skaidra redzējuma par to, nu tad, ko tad atbalsta sniegšana šodien var mainīt rīt, arī neiztikt. Vai jums ir tas redzējums, kā finanšu ministram, tad kā ir jāsāk no kā šodien ar to salīdzinošo mazumiņu pieejamo, lai būtu pareizi trāpīts perspektīvā? Nu. Ja, sāksim ar to, ka ir bijis sliktāk, ir valdības, kuras strādājuši ar, tā teikt, ar negatīvu fiskālo taupību, restīvi praktiski tā, ka nav ko sadalīt. Šobrīd Kariņa kunga otrai valdība ir stipri labāk, ir vairāk kā 200 miljoni eiro ir pieejami. Es domāju, ka nav tik traki. Valdība ļoti ilgi strādāja gan pie memoranda, gan pie deklarācijas. Tās galvenās prioritātes ir iezīmētas, un tajā virzienā arī patiesībā budžeta process šobrīd dodas. Mēs esam pirmajā nedēļā. Pagājušā gada beigās, šī gada sākumā, finanšu ministrija uzklausīja visu ministriju, tā teikt, vēlmes. Ir tas pamat rāmis budžetam ir sastādīts. Un es teiktu, nu, iezīmējās trīs tādas galvenās prioritātes. Tā pirmā ir drošība, viennozīmīgi. Mēs redzam, kā attīstās situācija Ukrainā. Un mēs arī varam no tā militārā scenārija, kas attīstās, izdarīt savus secinājumus. Un tur mēs tātad plānojam attiecīgas investīcijas. Un tas pagrieziena punkts ir, ka mēs ne tikai domājam par ārējo drošību, bet arī par iekšējo drošību. Ja, tātad tās ir investīcijas gan iekšējā, gan ārējā drošībā. Otrs nākamais lielais jautājums ir ekonomiskās transformācijas jautājums. Tas jau tas, ko Kariņa kungs redzēja uzstādot valdību, ka tas būtu svarīgākais jautājums šobrīd, kamēr ekonomika iet cauri šim te recesijas vilnim, tātad sagatavot ekonomiku nākotnes izaugsmai. Nu, šeit lielie jautājumi ir investīcijas izglītībā, zinātnē un, protams, inovatīvā ekonomikā, ja, augstākas pievienotās vērtības ekonomikā. Un trešais lielais jautājums, protams, ir kādā veidā kompensēt gan iedzīvotājiem, gan visai tautsaimniecībai kopumā augstā inflācijas līmeņa izraisītās sekas. Tā kā es teiktu, šīs trīs lietas. Ja? Drošība, ekonomiskā transformācija un inflācijas seku mazināšana. Kurā vietā ir veselības aprūpa? Veselības aprūpa arī ir ļoti augstā vietā. Nu, šobrīd, no, es varbūt detaļās nevarēšu komentēt, kamēr nav panākt galējā vienošanās, bet veselības aprūpa ir ierādīta pienācīga vieta budžeta, jaunā budžeta struktūra. Par trim gadiem uzreiz, es saprotu, diskusijas pašlaik, 23., 24., 25. Tāda drusku ilgāka perspektīva. Kā šīs prioritātes mainās, vai tas dinamiski kaut kā, tas grafiks izskatās citādāks par trim gadiem runājot vai apmēram lineāri vienā griezumā arī viss? Divas lietas par šo mani jāpasaka. Tas viens ir, mēs atrodamies ļoti lielas nenoteiktības apstākļos. Viens makroekonomiskais scenārijs bija valdībai taisot prognozes augustā, šogad ir pilnīgi cits. Tas ir viens, piemēram, netika plānot šogad ieiešana recesijā, tā notiek. Otra lieta, kas ir svarīga šajā sakarībā, ir ministri ir tikko sākuši darbu. Ja, teiksim, tā, ir drusku tāda inerces no vecā procesa, un tagad sākās jaunais, un ministriem ir savas prioritātes. Tā kā es gribu teikt, ka viņš ir tāds dinamisks process, un es sagaidu arī, ka ministriem iestrādājoties, tās prioritātes varētu mainīties. Bet šobrīd tas salikums ir tāds, kā es teicu. Diskusijas par budžetu ar kādu vadmotīvu tām tiek pieejats, tam, kuram skaļāk balss un kategoriskāk izteikts prasības pirmā roka, vai ir, nezinu, tāda nosacīta liela tabula pie sienas, ko tad nevar grozīt un viss pēc plāna? Manuprāt, sarunas notiek ļoti strukturēti un konstruktīvi, kā es teicu, ministrijas, tā teikt, jau nāca ar piezemētām, piezemētākām
teiksim, vai piezīmētāk vajadzību sarakstu, tad mēs finanšu ministri izveidoja tādu struktūru šim te budžetam, un šobrīd mēs tiešām diskutējam par proporcijām vai kādiem atsevišķiem, varbūt relatīvi mazākiem vai lielākiem teiksim, notikumiem, kuriem būtu nepieciešams asignācijas. Nu, es pagaidām redzu ļoti konstruktīvu procesu. Nu, tas tā diplomātiski arī skaidrojot no jūsu puses, bet nu, es pieļauju, ka tomēr par savām interesēm cenšas nozeres pastāvēt. Un kā jūs to spiedienu, nezinu, sajūtat, nesajūtat? Cik tas ir spēcīgs no dažādām nozerēm? Kā to jūs izjūtat? Jo jums tomēr kā maka turētājam, maka atslēgas turētājam, es pieļauju, diezgan daudz nāks arī psiholoģiski sieniņu sev apkārt būvēt. Es mēģināšu atbildēt šo tā, ka nu, politikā ilgāku laiku es šobrīd teiktu, ka ir relatīvi mierīgs un konstruktīvs budžeta sastādīšanas process. Labi. Vienīgais, jā, tas, ko mēs vēlējāmies ar kolēģi pirms laiciņa runājām par to sadalījumu starp budžeta šķēlēm. Ja? Jā, nu, par šķēlītēm runājot, ļoti daudz nozares saka, mums ir mazākais procentuāli mazākais finansējums salīdzinot ar Eiropas Savienību. Mazākais veselībai, izglītībai, nu, ļoti daudz, kur šis mazākais. Ja visur ir mazāks, nu, kaut kur ir jābūt arī lielākam. Ja par procentiņu runāt. Nozeres, kur tad mums tā nauda aiziet vairāk? Teiksim, mēģināsim. Mums ir pašlaik tā budžeta struktūra dēļ ārējās situācijas nomainījās radikāli par labu drošībai. Tātad mēs jau ejam drošības investīcijās virzamies uz 3%. Aizsardzības investīcijās virzamies 3%, iekšējās drošības investīcijās virzamies 2,5%. Pārējos, es teiktu, ka tā bilde ir diezgan raiba, ja runātu par izglītību, tad, ja mēs skatāmies pēc COFOG rādītājiem, tā ir tuvu Eiropas vidējiem un arī drusku pāri. Savukārt, mums ir divas nozeres, kuras nav būtiski nofinansētas līdz galam. Tā ir veselības aprūpe un labklājības nozere. Tā kā tās divas, kur mums būtu jādomā. Un atbildot uz šo ir, jaunā koalīcija ir vienojusies par to, ka nodokļu pamatnostādnes, jeb tas, kā mēs skatāmies nodokļu, ja mēs skatīsim vienreiz politiskajā ciklā, un šī gada otrajā pusē mēs ķersimies pie nodokļu sistēmas revīzijas un skatīsimies, kā mēs varam nākotnē stabilizēt šīs divas nozeres. Šīs divas, ko jūs nosaucāt veselības aprūpe un sociālā nozare, kas nav pietiekami nofinansētas, tās nebija starp tām trim prioritātēm, ko jūs sarunas sākumā minējāt. Tas nozīmē, ka tās tā arī paliek mazāk nofinansētas. Nu, skatāmies, kā būtu galējā vienošanās. Esam priecīgs, piemēram, labklājības nozarē, ka mēs esam vienojušies par minimālo ienākumu līmeni un uz to arī virzamies. Veselības nozarē arī ir pietiekami liels nopietnas programmas ir paredzēts finansēt. Kā visā šajā kontekstā ar spējām, vēlmēm un iespējām arī nosacīt to jostu savilkt, nevis tikai visu atdodot un visu sadalot, bet arī domāt par fiskālo disciplīnu, jo nu, deficīta mazināšana, kā arī Eiropas komisijas komisārs Valdis Dombrovskis norādījis, nu, Eiropas centrāla banka īsteno pasākums, lai bremzētu inflāciju, tikmēr dalību valstī no pašiem būtu arī savu budžeta deficītu jāsāk mazināt, lai monetārā un fiskālā politika neiet šķērēs. Vai šai virzienā tomēr mums ir kaut kādi plāni? Man liekas, šeit svarīgi saprast ir divas daļas. Tātad finanšu ministrija, pabeidzot budžeta procesu, pārskata vispārējos valdības izdevumus. Un parasti šīs te pārskatīšanas rezultātā rodās papildus ienākumu budžetā. Un liekas, ka iepriekšējā pārskatīšana bija tūpies 100 miljonu eiro devu rezultātu. Tad attiecībā uz valdības fiskālo politiku, kā jau es teicu, tā situācija ir ļoti mainīga un ņemot vērā to, ka bija augstāki inflācijas rādītāji nekā plānots. Un nākamajā gadā mēs redzam, ka inflācijas prognoze varētu būt 8,5%, un iepriekšējā gadā tie bija arī augstāki, tie bija 17,3%. Viņš radīja lielākus ienākumus budžetā. Tā kā es gribu teikt, ka fiskālā situācija ar budžeta deficītu, piemēram, Latvijā mēs sākotnēji domājam 22. Gadu, kad deficīts būs 7%, un viņš ir 5%, un nākamā gada budžeta deficīti mēs plānojam 2,6% apmērā. Tas ir strukturālo deficītu. Mēs skatīsimies, kāds būs kopējais. Strukturālais deficīts nozīmē vienreizēju izdevumu. Tā kā, es atvainojos, jā, pat katrā ziņā es šobrīd gribu teikt, ka finanses ir pietiekamas, lai mēs šos deficītus varētu nosekt. Tā kā par to mums nevajadzētu uztraukties. Starp citu, ir aprēķināts, cik ārējā parāda apkalpošana šajā gadā izmaksās? Nu, jā, protams, tas ir aprēķināts, ir šobrīd Eiropas centrālā banka ceļa likmes, par to ietekmē visu, teiksim tā, šīs te
šīs likmes būtiski ceļās, un es saprotu, ka Eiropas centrālā banka turpinās vēl vismaz nākamā periodā, kamēr mēs redzēsim inflācijas. Par kādu summu ir runa? Mēs šobrīd runājam par pieaugumu vairāk kā 100 miljonu eiro apmēram. Vairāk nekā 100 miljonu eiro pieaugums. Jā, bet tas ir iestrādāts budžetā. Ko šī pieeja visa nozīmē atbalsta pasākumiem, kas ir tikuši sniegt iedzīvotājiem līdz šim? Jūs jau minējāt, tā ir kā viena no prioritātēm, bet no otras puses mēs zinām, ka valsts atbalsts nevar būt mūžīgs, tas nevar būt arī vispārējais, par ko daudz eksperti norāda, ka tam jābūt ir precīzāk mērķētam, kas no savas puses aktualizē jautājumu par iespēju apzināt visas mājsaimniecības, kurām tas ir vairāk nepieciešams, jo nu, tas stāsts arī par to, ka liela alga, ja tā sadalās uz vairākiem bērniem, piemēram, vairs nemaz nav tik liela alga, kas reģistrā īsti neparādās. Kā šo būs? Jā, tātad, ja līdz šim šis te atbalsts ir bijis diezgan iespaidīgs. Tātad, ja mēs skatāmies iepriekšējos gados, tas ir bijis attiecīgi 2,3 miljārdi vai 2,5 miljārdi. Tā šobrīd budžetā ieplānotais ir 0,7 miljārdi jau esošais, nu, kamēr nav vēl panākt galējā budžeta vienošanās. Tā kā skaidrs, ka viņš iet samazinājumu virzienā šobrīd. Bet viena svarīga lieta, ko es gribu arī pateikt skatītājiem, tātad valdība arī gatavojas nākamajai ziemai, ja energoresursu cenas saglabāsies šādā augstā līmenī, valdība ir gatava sniegt atbalstu iedzīvotājiem nepieciešamajā apmērā. Bet viens, ko gan ir Eiropas komisija norādījusi, ka mums tas ir jādara sociāli atbildīgi. Un šobrīd labklājības ministrija strādā pie modeļa, kur tomēr šis atbalsts tiks sniegt vērtējot mājsaimniecību, teiksim tā, tad ienākumu līmeni un sniegt atbalstu tām mājsaimniecībām, kurām tas visvairāk ir nepieciešams. Iepriekš tika teikts, ka šādu sistēmu ātri nevar izveidot, jo dati nedraudzējas savā starpā dažādām iestādēm, dažādām ministrijām. Tagad tie dati tiks sadraudzināti, būs kāda tāda tiešām gudra sistēma, kas to izvērties, vai tas paliks uz sociālo dienestu darbinieku pleciem? Nu, tāda emocionāla pieeja datiem, bet šobrīd labklājības ministrija pie šī strādā. Mēs ceram, ka mēs varēsim otrajā pusgadā izveidot jau precīzi sociāli mērķētu atbalstu sistēmu. Sarunas noslēgumā vēl vēlējāmies pajautāt vēl iepriekšējā valdība. Vienā no pēdējām sēdēm skatīja jautājumu par Vija ģenerāla direktors Ievas Jaunzemes pārcelšanu Finanšu ministrijas ēnu ekonomikas ierobežošanas koordinācijas departamenta direktora samatā. Lēmums toreiz netika pieņemts. Savukārt pati Jaunzemes kundze arī izteicās, ka viņa gribētu satikties, aprunāties ar jauno finanšu ministru, tātad ar jums. Vai šāda tikšanās ir bijusi? Vēl nav bijusi. Jaunzemes kundzei ir veselības problēmas, bet tieši tūlīt 2009. Mēs tiksimies šodien, tā kā tā saruna notika šodien. Un vai Jaunzemes kundze varētu sagalabāt vidu ģenerāla direktora amatu? Tātad pārbaudas lieta esmu pagarinājis līdz 15. janvārim. Šodien tiksimies, pārnāsim visus jautājumus, tad nākamās nedēļas laikā tiks pieņemts lēmums. Pārbaudas lietā ir atklājies, kas tāds, kas jums rada šaubas? Ir pārbaudas lietā, ir dažas lietas, kas ir pārbaudītas, un tur ir skaidra situācija, bet esmu lūdzis vēl atbildīgiem dienestiem sniegt atbildes uz virkni jautājumu, uz kuriem tad es tikko es viņus saņemšu, tad ir pieņemšu galējo lēmumu. Ko tuvākais laiks sniegs diezgan daudz atbilžu uz jautājumiem, gan par šo, gan arī par budžeta prioritātēm līdz 12. janvārim, kā minējām. Ministriem ir šīs diskusijas jāpabeidz. Paldies, ka radāt iespēju būt pie mums šorīt studijā un skatītājiem skaidrot plašāk visu, kas ir saistīts ar valsts budžeta veidošanu. Paldies. Paldies jums. Paldies. Paldies. Finanšu ministrs.